Sveiki, Paul, tev ir bijis tā, ka tu strādā ar savu pašnovērtējumu, un tas nekur neiet, ja? Tev pat varbūt paliek sliktāk, un pašvērtējums samazinās, un attiecības pasliktinās, tev darbā viss sāk jukt un brukt, tu varbūt pat sāk zaudēt savu biznesu. Un tas, ko tu dari, tu domā, tā, man ir jāstrādā citīgāk ar savu pašvērtējumu, man ir pie sevis vairāk jāstrādā, lai man dzīve uzlabotos. Droši vien kaut kas manī ir pie vainas, ka viss iet šķīvi un greizi, ja? Es nesaku, ka tā nav, ja? Bet es tev pastāstīšu pāris vārdus par savām pēdējām attiecībām, un vienu no tām lietām, ko es no tā iemācījos. Tad, kad man sākās manas pēdējās attiecības, man likās, kad es lidoju. Tā ir tik fantastiska garīgā savienība. Tas ir cilvēks, kurš runā manā valodā, vai patiešām vispār tāds vīrietis uz zemes ir, un tagad viņš ir ar mani. Un bija ļoti daudz skaistu vārdu tieši tādu, kas rezonēja ar manu dvēseli, ar maniem iekšējiem uzskatiem un uzstādījumiem. Un ļoti daudz solījumu jāatzīst arī bija. Un tas ir normāli, kad tev ir solījumi un sapņi, tad, kad tu sāc attiecības ar cilvēku, bet laika gaitā es sāku ievērot, ka tie solījumi netiek piepildīti. Bet es domāju tā, bet man ir tik spēcīgs tā sauktais connections, tā konekcija ar to cilvēku. Mums ir tik spēcīga garīgā saite. Un man ir tāda kaisla pret viņiem. Tikai viss apkārt manā dzīvē sāk brukt. Es pazaudēju savu biznesu, savu praksi, es pazaudēju savu ienākumu avotu praktiski, ja. Tie sapņi, ko mēs kopā būvējām, vispār sāk pazust, un es meklēju vainas sevī. Un viena no tām lietām, ar ko es ļoti strādāju, es domāju, ka pie vainas ir mans pašvērtējums, un ka tas ir balstīts, protams, manā bērnībā, saistīts ar manām bērnības traumām. Un tas tā arī ir, ja? Un es ar sevi strādāju, un iespējams, ka tu pati sevi vaino, un ļoti iespējams, ka arī tas cilvēks, viņš māk tā pateikt, ka tu saproti, nu jā, patiešām tā arī ir, ja? Viss iet šķīvi un greizi manis dēļ. Un es šādu gadiem ar sevi cīnījos, es sāku izskatīties arvien drausmīgāk, es sāku justies arvien drausmīgāk, un patiesībā mans pašvērtējums arvien kritās un dzīve gāja uz leju. Tad, kad es pārtraucu šīs attiecības, man psiha karājās mata galā, es biju praktiski iznīcināta, es pirmo reizi dzīvē jūtos tā, ka es domāju, vat reāli, es tagad varu nepiecelties, vat šitas ir tāds čau, ka es reāli varu nepiecelties. Un zini, es esmu cilvēks, kas cik reizes krīt, vēl vairāk viņš celsies augšā, lai arī kas būtu, es urbu uz priekšu, es ceļos augšā, man ir iedvesma, man ir spēks. Man ir manas zināšanas, gudrība, iekšējais tāds viedums, pat, ja es jutos nepārliecināti. Es tāpat cēlos vienmēr augšā, un tad es domāju, vat reāli, es to varu neizdarīt. Es to izdarīju, un es zinu, ka arī tu to vari izdarīt. Un kas man patiešām palīdzēja, bija paskatīties, Haidī, ne jau mans pašvērtējums ir tas, bet attiecībās kaut kas nebija kārtībā. Un nebija tas, kad es biju bijusi attiecībās ar absolūtu psihopātu vai sociopātu. Atceries, lai tu būtu sagrauta un lai attiecību dinamika būtu pie vainas, tev nevajag būt tik galēji partneri attiecībās, tev pietiek arī ar vienkārši toksisku cilvēku, vai kā es smejos ar kretīnu parasto, lai vaina nebūtu tevī, bet attiecībās. Viennozīmīgi tev ir jāsaprot, kas ir tevī, tev ir jāpaskatās, nu kas tad manī bija tas, kas ieved šādās attiecībās, kas manī bija tas, kas mani patur šajā slazdā. Jā, viennozīmīgi. Bet tu neesi atbildīgi pie tā, ko viņš darīja. Tu neesi atbildīgi pie tā, kas ar tevi notika. Tas ir tas cilvēks. Un ar tev nav jāstrādā ar savu pašvērtējumu, bet ar to, kā sevi sadziedēt pēc ļoti smagām manipulācijām, pēc ļoti smagas izmantošanas, kā sevi dziedēt pēc ļoti specifiskām traumām. Un tā attiecība dinamika nekad nav tāda pat kā parasta attiecība dinamika, pat ja tās ir ļoti smagas attiecības.
Un jā, tavs pašvērtējums ir sagrauts, un jā, tev ir jāstrādā ar savu pašvērtējumu, bet tev ir jāstrādā ar savu pašvērtējumu, nevis tā, kā tu to darītu parasti. Ja tev būtu cita dzīves pieredze bijusi, un arī iespējams bērni, tev iespējams vai droši vien ir bijusi konkrēta attiecība dinamika bērnībā ar vecākiem, vai tu esi redzējusi sagraujošas attiecības, un tad tev ar pašvērtējumu strādājot ir jāņem vērā vairākas nianses, lai tu sev nevis darītu pāri un iedzītu vēl dziļāk grīdā, bet lai tev patiešām sāktos sadziedēšanās. Es to esmu iemācījusies izādot nevienu saules pudu un domāju, ka es kā ar galvu sienā skrienu un kā nav, tā nav, jā. Tad tev ir jāņem vērā šī specifika, kas ar tevi ir noticis, ka tu esi vardarbības upuris, jā. Tic man, mans pēdējais partners, par kur es runāju, viņš mūsu attiecībās, man liekas, balss pacēla pāris reizes, kur nu vēl par tādiem skaidri redzamiem dusmu izvirdumiem. Es biju tā, kas dusmojos, un es vēl domāju, ka man ar dusmām ir jāstrādā, bet redz, tā ir tāda manipulācija, kas tev novad līdz vaiprātam, bet viņa ir ļoti grūti pamanāma, un tu pat vārdos nevar ielikt, kas notika, ja? Arī mans klients, sievietes, ļoti bieži saka, ka es neatceros, es nevaru pateikt, kas notika, jo tu tiešām neatceries, tā ir tava izvairīšanās mehānismi, un tev ir ļoti grūti to nosaukt vārdos, bet tad, ja tu jūti, ka kaut kas nav kārtībā, ja tu jūti, ka tavs iekšējais darbs nepie kā nenoved, ja tu jūti, ka tu centies darīt visu, lai attiecības uzlabotos, un viņas neuzlabojās, un tev paliek arvien sliktāk, un tu jūties arvien vairāk vainīgi pie tā, un tev liekas, ka tev arvien vairāk ir jāstrādā, tad tev noteikti ir, un tev varbūt atmiņas zuduma, tā sauktā miglainība galvā, tu zaudē savus sapņus, tu zaudē savu dzīvi, tu zaudē savu ienākumu, jā. Un tu jūties arvien sliktāk, gan fiziski, gan emocionāli, tavs izskats radikāli var mainīties. Man tagad slapji mati, jo foršais lietiņš lī, ja? bet es izskatos pilnīgi savādāk, kā es izskatījos tajās attiecībās, ja? Tad tu jūti, ka kaut kas iziet no ieriņas, tu vari pat sākt lietot alkoholu, bet respektīvi visu laiku ir slikti un paliek sliktāk un sliktāk. Un tā ilūzija ir tajā, ka tas cilvēks jau pret tevi varbūt labi izturās, ja? Varbūt viņš dara labas lietas, un varbūt viņš pasniedz, ka viņš dara labas lietas. Un tu domā, bet viņš jau ir tik labs. Tas, starp citu, ir viens no iemesliem, kas ļoti bieži sievietes patur vardarbīgās un smagās attiecībās, kad ir šī te labā cilvēka ilūzija. Tad cilvēks nevienmēr ir tikai labs vai tikai slikts. Un ļoti bieži viņš šo te labo masku izmanto, lai manipulētu. Ko es tev gribu teikt? Tu noteikti vari izrāpties no šīs bedres, tas spēks ir tevī, un tikai tu to vari izdarīt. Un tu to vienkārši vari. Tas pat nav jautājums, vai tic vai netic, vai es to varu vai nevaru. Tu to vari, un tevī ir tāds spēks, par kādu tu pat iedomāties nevari. Bet tikai un vienīgi no tevis ir atkarīgs, vai tu to izdarīsi. Neviens cits tavā vietā to neizdarīs, bet zini, ka tu to vari. Un sadziedējoties pēc šīs traumas, tu būsi daudz spēcīgāka, daudz mīļošāka. Tev atvērsies pavisam jauna dzīve. Ja cilvēkam var teikt kvalitāte, tu būsi jaunā kvalitātē. Bet tev tas sadziedēšanās ceļš ir jāiziet. Un tev viņš ir jāiet ņemot vērā to, kas ar tevi ir noticis, un to specifiku, kas ir tavā prātā, tavās sajūtās un tavā psihē pēc notikušā. Tev nederēs parasta sadziedēšanās vai arī vienkārši darbs ar terapeitu. Tev ir jāatgriežās pie cilvēkiem, kas zina šo te specifiku. Un arī tad parasti iekšējais darbs, viņš ir ļoti vērtīgs un ļoti labs, bet tev ir jāņem vērā nianses, kas attiec tieši uz tevi. Tālūk, tā kā tu vari sadziedēties, tu vari tikt uz priekšu, bet tev ir jāzina, ko darīt un kā darīt. Tev ir lielāks spēks, kā tu vari iedomāties. Tu esi labs cilvēks, tu biji šais attiecībās, vai esi ne jau tāpēc, ka tu esi dūmja, bet tāpēc, ka tu esi ļoti mīloša.
Un tāpēc, ka tu ļoti, ļoti centies, manipulēji ar tavu mīlestību, ar tavām sāpēm, un tu neesi vainīgi pie tā, ko viņš darīja, un tu neesi 50 uz 50 atbildīgi, tā ir 100% viņa atbildība. Tev gan ir jāapstās sevī, kā jau es teicu, kas tad manī bija, kad es paliku šajā slazdā, un tas būs tavs ceļš uz brīvību. Tu vari, es tev ticu, es to vienkārši zinu. Samīļoju tevi, atā, un tiekamies!